Un pie mums pienākusi ziema. Skatāmies, mēs no darba izgājām ārā un šitādu pārsteigumu ieraudzījām. Visas mašīnas ir apsnigušas. Un arī mūsu mašīna. Un arī mūsu mašīna. Šodien ir 16. janvāris, 2016. gads, un forši viss ir piesnidzis. Piesnidzis beidzot nevis tikai tā uzsnidzis kaut kur, bet ir piesnidzis. Mikis sataisījis ir lielu piku un pikos. Redziet, palika sienā, jēs! Labi, ejam, ejam paskatīsimies, kas notiek parkā. Oh, cilvēki ir priecīgi, vismaz izskatās, ka viņi ir priecīgi par sniegu. Miki, esi tiešām priecīgs. Nu, Miki, kur sviedīsi? O, iesviet kokā, varbūt tad nokritīs daudz sniega. Nobira drusciņ. Tā labi. Aizējam līdz parkam? Jā. Aizējam līdz parkam. Šitā jau it kā viņi parasti kaisa un uzreiz tīra kā tikai kas. Nu, šoreiz. Nav kaisīts, mēs arī braucām no darba. Nav tīrīts, nav kaisīts. Bet no mašīnas liekam tāpat esmu braukā. Uztaisi piku. Un sviečusam te. Te viņam forši nobirs sniedziņš. Ā! Tīju! Vaigi smuki. Ko? Pasāc, ko tu šodien dienā darīji, kamēr mēs bijām darbā? Šajā ārā. Aha. Jā, spēlējāties, skraidījāt, pa sniegu viļājāties. Mēs spēlējām piko. Pikošanos? Pikošanos. Labdien. Labdien, Jāni. Sniegu. Mēs ejam sniegu izbaudīt, eņģeļus taisīt sniegā. No kalniņa brauc. No kalniņa nesanāks, te nav nekur lāga kalniņa. Tur, ka... Brauc vēl iekur tas jām. Bet tur ceļš iet. Futbola laukums. Ā, tur, kur futbola laukums. Nu, vat, es domāju. Tev arī, bet jau salikusi smukas bildes ar Facebookā ar sniegu. Jā, jā, nu, kā tad klausies? Nu, tādi momenti ir jāķer. Kamēr ir? Labi. Atā, Jāni? Jā, tu arī. Es redzēju. Davai, atā. Nu, uztaisi kādu eņģeli. Te bija, toreiz mēs uztaisījām sniega vīriņus. Nu, no sniega vīriņiem ātri vairs nekas nebija palicis. Nu? Tā, uzliec kapuci pareizi. Tā. Tā, kas tālāk jādara? Pareizi. Tas ir Mikis, kurš taisa sniega eņģeļus. Cik skaisti. Okidoki. Dod roku. Oh! Oi, cik smuki. Redzi, Miki, cik smuks iznāca eņģelis. Baigi feini. Tā, es tev varētu uztaisīt eņģeli. Ja? Jā. Labi. Tā. Es taisīšu zlatus ar eņģeli, ja? Tā. Jā. Šitā? Jā. Tad ir... Tagad jāgājas. Oi, kā, ja tā arī vajaga? Jā. Tā. Un augšā. Nu, tagad ir divi sniega eņģeļi. Viens mans, viens Mika. Tur arī latvieši nāk. No darba Dzintra ar Pēteri. Pasveicināsim Dzintru. Čau, Dzintra! Nākat pastaigāties! Mēs jau velkamies no A to varētu papikoties? Čau! Labi,
Viņi jau ir pastaigājušies, jo nāk no veikala. Ā, Miki nostājies apakšā. Būs tūlīt fokus. Tā skaties uz mani? Nē, nāc tuvāk. Tad pie šitā? Tad pie šitā? Urā! Ieslēdzās. Pa ceļam uz mājām mēs ieraudzījām ko? Snowmanu. Un mēs nolēmām aiziet paskatīties, kā tas... Kā? O, tas ir riktīgs snowmans, paskaties. Bērni piko logus. Vēl kāds riktīgs snowmans. Vau, cik liels! Miki nostājies viņam blakus. Re, viņš ir garāks par Miki. Liels snowmans. Un viņam ir cepuma acis. Viņam ir cepuma acis. Burkāns kā vajaga. Silta šallīta, lai nenosas. Un pat podziņas, ar ko aizpūgāt savu kombinzonu. Ļoti smuks snowmans. Redz, kā bērni pacentušies. Tā, iesim pa šeienu salikt, tad iesim tomēr pa savu ceļu. Jā, ok. Labi, atā, snowman. Atā.